šīs dienas ceļzīme – ilgošanās pēc Ziemassvētkiem. Mans ilgs pēc Ziemassvētkiem man saka, ka es no dzīves gaidu kaut ko vairāk. Mieru, kas pilda manu sirdi, cerības, kas piepildās, ticību, kas nes mani caur dzīvi, uzticību, kas netiek pievilta, prieku, kas pārņem mani visu, mīlestību, kas ir ilgstoša. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par jauno dienu, par jauno šodienu. Tā atkal mums ļauj vienu solīti tuvāk nonākt Ziemassvētkiem. Un mums katram ir kādas ilgas. Ilgas, kas neatiecas tikai uz Ziemassvētkiem, bet uz dzīvi kopumā. Kas ir tas, pēc kā mēs ilgojamies? Un kādēļ Ziemassvētku laiks mūsos šīs ilgas aktivizē? Ko mēs vēlamies? Vai mūsu dzīves laime, mūsu dzīves labsajūta, gandarījums par to? Vai tas slēpjas tajās ārējās dāvanās, labklājībā, naudas daudzumā? Jā, daudz ko labu var paveikt ar labklājību. Daudz ko labu var piedzīvot. Daudz ko svarīgu var paveikt un sasniegt. Un tomēr mūsu dziļākās ilgas ir par kaut ko, kas ir mūsos pašos. Par iekšēju, dvēselisku, pieredzi, piepildījumu. Mēs no dzīves gaidām kaut ko vairāk, kaut ko, ko varbūt brīžiem paši līdz galam neprotam izteikt, varbūt pat neprotam apzināties. Bet mūsos šīs ilgas ir. Tātad kaut ko no tā mēs jau pazīstam. Kaut ko, kaut nedaudz mazliet esam piedzīvojuši. Un saprotam, tas ir iespējams. Ir iespējams piedzīvot mieru, kas varētu piepildīt mūsu sirdis. Ir iespējams piedzīvot cerības, kas piepildās beigās. Ir iespējams iemantot ticību, kas spēj mūs nest cauri visai mūsu dzīvei. Ir iespējams piedzīvot uzticību, kas netiek pievilta. Ir iespējams piedzīvot prieku, kas var pārņemt visu mūsu būtību. Ir iespējams piedzīvot mīlestību, kas ir ilgstoša. Jā, dažkārt ir jāsamierinās ar mazumiņu. Nevienmēr mēs varam dabūt to, ko vēlamies. Ilgi gaidītais miers parādās tikai uz brīdi, tikai uz mirkli, un nepiepilda mūsu sirdi. Bet mēs to tikai sajūtam, kaut kur pamanām ar atskaktiņu, ka tas uz mirkli bija šeit pat. Jā, kādreiz ir jāpiedzīvot cerības, kas tā arī nepiepildās, kas paliek tikai tādu ilgu un gaidu līmenī. Kādreiz ir jāpiedzīvo kāds ticības uzplaiksnījums tikai uz brīdi, kas nav ilgstošs. Dažkārt uzticība tiek pievilta, dažkārt prieks tā arī neparādās.
un mīlestība izrādās īslaicīgāka, nekā mēs to gribētu. Dažkārt ir jāsamierinās ar mazumiņu, jo tāda ir dzīve, bet mēs, Kungs, esam Tev pateicīgi par katru mirkli, par katru labo pieredzi, lai cik tā būtu niecīga. Taču dažkārt ir aktīvi jādarbojas, lai gaidītais varētu realizēties, lai gaidītais varētu notikt. Ko mēs esam gatavi darīt, lai iemantotu mieru, lai cerības piepildītos, lai ticība būtu spēcīga, lai uzticība būtu tāda, uz kuru var paļauties, lai prieka būtu vairāk dzīvē, lai mīlestība ilgāk saglabātos. Ko mēs esam gatavi darīt? Jā, varbūt kādreiz mēs nezinām, neprotam, esam neizpratnē, ko vēl mēs varētu iesākt. Tādās reizēs varbūt vajadzīga vien mūsu vēlēšanās, jā, ilgošanās, atvērtība un paļaušanās. Jo dažkārt brīnumi notiek, un dzīve mums iedod kādu dāvanu, pavisam negaidītu, iepriecinājuma mirkli. Jā, Kungs, mēs uzticamies, ka Tu esi tas, kas vienmēr esi klātesošs. Tu esi tas, kas darbojies cauri dzīvei un mūsos. Uz Tevi mēs raugāmies, uz Tevi mēs paļaujamies. Tavai klātbūtnei mēs esam atvērti. Mēs aizvien ilgojamies. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Thank you.